Pirms saimas vēlēšanām rudenī Andra Piebalga vārds bieži tika locīts kontekstā ar nākamā premjera vai pat prezidenta vārdu, taču viņš pats šīs diskusijas vismaz uz laiku apturēja uzsverot, ka atgriezies no Eiropas, vēl kādu laiku Latvijas iekšpolitikā notiekošos procesus vienkārši vērot. Šomēnes Andris Piebalgs sāk strādāt kā valsts prezidenta Andra Bērziņa padomnieks, un lai runātu gan par Eiropas, gan Latvijas, gan viņa pašu nākotnes plāniem, šorīt Andra Piebalga esam aicinājuši uz Rīta Panorāmas studiju. Labrīt! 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 Jūs būsiet valsts prezidenta padomnieks ekonomikas un Eiropas lietu jautājumos. Un šobrīd aktuālākais, kas Eiropas, jāsaka, satricinājas, ir terorisms Francijā. Jūsuprāt, kādā virzienā dosies Eiropa šajos drošības jautājumos? Jā, tas ir labs jautājums, jo no vienas puses izmaiņas, kas ir likumdošanās nacionālās, būs, lai varētu pēc iespējas vairāk novērst terorismu draudus. Un tad, protams, parādās jautājums, kas notiek robežu kontroli, jo terorists var brīvi pārvietoties Eiropas Savienības vai vismaz Schengens ietvaros un tādā veidā palielināt draudu citās valstīs. Tā kā diskusijas būs gan premjera līmenī, gan arī iekšlietu ministra līmenī, kā atrast labākos sadarbības mehānismus, bet neapšaubāmi policijas un izmeklēšanas iestādēm tiks dosta lielākas iespējas sekot līdzi cilvēkiem, kas varētu radīt terorismu. Bet Angela Merkel ir izteikusies, ka brīva ceļošana atvērtas robežas Eiropā šobrīd nav apspriežams. Vai jūs pieļaujat tomēr, ka varētu mainīties situācija un robežu kontrole varētu šur tur parādīties, varbūt periodiski? Periodiski jau arī šobrīd var. Tas nav aizslēgts. Es domāju, ka tas pamatā saistās ar informācijas apmaiņu. Piemēram, Francijas gadījumā tas paradoks ir, ka ir trīs dienesti, un starp viņiem nenotiek pietiekam laba informācijas apmaiņa. Un tad mēs varam iedomāties, ka Eiropā starp 28 valstīm kādā veidā notiek informācijas apmaiņa. Kāds sēž uz savas informācijas un nedalās tajā principā novērst draudus vislabāk ir tad, kad tiek analīze veikta un notiek informācijas apmaiņa un attiecīgi pasākumi tiek veikti. Kam tas būtu jākoordinē? Kam šobrīd visvairāk par to būtu jādomā? Jā, tas ir tāds diezgan jūtīgs jautājums. Tas tomēr ir Nacionālo dalību valstu. Es domāju, komisija ir relatīvi mazāka ietekme šeit, un tātad tas starp citu starp valstu sadarbības jautājums. Runājot par drošības apdraudēm, kas mūsu reģionā vairāk par Ukrainas konfliktu, jūsuprāt, attīstības šajā jomā, kāda varētu būt to starp arī valsts prezidenta Andra Bērziņa došanās uz Maskavu 9. maijā? Kādas padomas jūs šajā jautājumā viņam dosiet? Man liekas, mums jānodala 9. Mājas un tas, kas notiek Ukraina. Šobrīd notiek sarunas un, protams, viss ir ieinteresēti, vismaz, teiksim, gan Ukraina, gan Eiropas Savienība, ir tajā apstāklī, lai samazinātu spriegumu austrumos un atrisinātu šo daļu. Un tad, protams, paliek Krimas jautājums, kas ir pats pa sevi jāmēģina arī atrisināt, jo tas, kā Krima tika pievienota, Krievijai vienpusējā ceļā tas nekādā gadījumā nav pieņemam. Tā kā tas ir ilgstošs process, bet par 9. maiju tas tika pieņemts attiecībā lēmums atkarībā no tā, kāds būs progress Ukrainā. Bet sociālajos tīklos starp citu cilvēku pauda sašutumu, ka Latvijas valsts prezidents Andris Bērziņš, kā Eiropas Savienības padomas prezidējošās valsts prezidents, domā doties uz Maskavu 9. maijā, bet neaizbrauc uz Parīzi uz miermaršu. Bija ministra prezidenta bija Parīzē, tā kā mēs bijām pārstāvēt, tā kā es domāju, ka mums ir īpatnēja, teiksim, konstitūcija, kas lielā mērā ārlietas sadala starp valdību un prezidentu, un tas, ka bija ministra prezidenta, tas manā skatījumā ir pilnīgi skaidrs pārstāvniecība, tā kā mums nebūtu nekādā ziņā jāuztraucās. Pa 9. maijā, cik es zinu, es vēl tikai no rītdienas sāku strādāt kā padomnieks, mums nav nekāds lēmums pieņemts, un kāds viņš tiks pieņemts, mums nav šobrīd īpaši par to būtu jāstraucās. Jo tā kā prezidējošā valsts ir Latvija, tad mums lēmumi jāpieņem pēc būtības, nevis vienkārši formas pēc. Ja mēs nebūtu prezidējošā valsts, es domāju, ka valsts prezidents jau būtu pateicis savu lēmumu. Ja? Tā kā prezidējošā valsts tos uzliek īpaši pasākums. Rinkevičs bija Maskavā. Es nedomāju, ka viņam ļoti bija liela vēlme braukt uz Maskavu, bet viņš brauc tāpēc, ka viņš ir prezidējošās valsts pārstāvis. Bet diplomātiski, piemēram, valsts prezidents, cik diplomātiski viņš ir saistīts ar to, ka Eiropa šobrīd ir prezidējošā valsts Eiropas Savienības padomē?
Es domāju, ka tas tomēr ir uzliek par pienākumu prezidējušās valstis skatīties, kādas ir kopējas Eiropas Savienības noskaņojums. Nevis skriet viņam pa priekšu, bet mēģināt atrast tādu konsensu 28 valsts skaitā. Diezgan skrēja pa priekšu ar attieksmi pret Krieviju. Vai tad, kad viņi bija prezidējošā bītā, es gluži tā neteiktu tajā periodā. Šobrīd jā, viņiem skaidri pasaka, bet viņi nav prezidējošā valsts. Tad, kad Lietuva bija prezidējošā valsts, viņi mēģināja tomēr arī ieturēt ļoti skaidrus balansus. Un tas, kas notika Austrumu partnerības samitā, tas bija negaidīti. Jā, jo tomēr neviens nebija rēķinājis ar tādu Krievijas attieksmi, pret šo te līgumu, kāds tika piedāvāts attiecībā ar Ukrainu. Cik ilgi var vilcināties ar šīs atbildes sniegšanu, kad beidzot būs jāpasaka tas lēmums? Un vai mēs varam teikt, ka tas tiešām nebūs tikai Andra Bērziņa lēmums, ka tas drīzāk būs kopējs Eiropas lēmums? Nē, tas jebkurā gadījumā būs prezidenta lēmums. Viņš tiks pieņemts attiecībā no, kā es teiktu, pamatā attiecība, ka tas, kas notiek Ukrainā, un cik būs liels perspektīvas un cik būs reāls progress šajā jautājumā. Un kad šī atbilde jāsniedz? Es domāju, kad, tad, kad prezidents uzticis, ka viņš ir gatavs viņu sniegt. Par iekšpolitiku runājot, kā jau mēs arī intervijas pieteikumā sacījām, jūs iepriekš teicāt, ka jūs vēlties pavērot iekšpolitiku šeit no iekšienes un tad domāt par tādu aktīvu iesaistīšanos Latvijas politikā. Jūs esat tagad partijas vienotība pārstāvis, vai jūs esat aktīvi iesaisties partijas darbībās? Jā un nē. Es protams, valdē un tādās nozīmēs esmu iesaisties, bet es esmu pietiekam nelielu laiku un es sekoju notikumiem līdz. Un tas, kas man šķiet, kas dažreiz cilvēkam liekas, ir, ka nav Nu, Latvijas politika ir ļoti mierīga un tā kā pildīts, tā nav. Jā, piemēram, Dūklavs, ko teica par jauniem tirgiem, tīpaši Ķīnu, tas, piemēram, viens piemērs, ka Latvijas politika aktīvi strādā. Un arī drošības jautājumos, piemēram, Latvija strādā ļoti aktīvi. Tā kā Latvijas politika ir interesanta, protams, no mediju intereses pamatā ir personība jautājums, ne tik daudz jautājumi par būtību kāda politika, bet es domāju, ka es pietiekami ātri ieiešu visās jautājumās. Par būtību runājot, kas jūsuprāt ir būtiskākā tāda problēma Latvijas iekšpolitikā? Man šķiet, ka tā ir partija politika, jo partijas ir relatīvi vājas, un rezultātā mēs ļoti orientējamies uz personībām gan partijās, gan arī administrācijā. Un, protams, ir labākā prognozējuma politika katrai partijai. Un tad, tā kā mums ir koalīcija valdība, tā koalīcija uzzīmē koalīcijas līgumu daudz precīzāku, nekā viņš ir šobrīd. Vai jūsprāt, prezidenta rosinātās izmaiņas, ka gan partijām, gan politiķiem būtu jāuzņemās lielāka atbildība, ka, piemēram, ministriem, arī īpaši premjeram būtu lielākas pilnvaras, vai tas uzlabot politisko situāciju? Protams, jo šobrīd nav pareizi tas, ka katra partija atbild par kaut kādām nosacīt ministrijām, bet valsts ir viena, politika ir viena, tātad ir jābūt daudz stingrākai, protams, ietekmē no ministru prezidenta puses, jo tā vai tā tauta uzskata, ka viņa ir atbildīga par visiem jautājumiem. Tas nozīmē, ka jādod arī lielākas pilnvaras. Bet tad jūsuprāt, kādēļ šobrīd partijas un Saima nepauž tādu stingru atbalstu šīm virzībām? Vienmēr politikā neviens šausmīgi sajūs nenāk, ka nāk jauna priekšlikuma. Bet es domāju, ka gan jau Saima nolems to, kas ir loģiski, pastiprināt valdības lomu. Šobrīd viena no tādām epopejām, kas Latvijā ilgst, faktiski jau kļūst mazliet smieklīgi par korupcijas novēršanas apkarošanas birojiem, personālajām konfliktiem, tiesu darbiem. Jūsuprāt, tas nemazina iedzīvotāju uzticību valsts pārvaldē politiķiem par nespēju tikt galā ar šo biroju un, pirmkārt, vai birojas vispār cīnās ar korupciju šajā laikā? Kad dibinājām biroju, bija vēlme radīt viņu absolūti neatkarīgu. Un mēs daļēji maksājam to, kas tagad notiek, tāds diezgan komiski. Tā bija kļūda, jūsuprāt? Kaudzu? Tā bija kļūda? Nē. Jo jebkurā gadījumā, lai varētu cīnīties ar korupciju tiem cilvēkiem, kuriem ir atbildība, viņiem jābūt pārliecībai, ka viņus nenomainīs politisku manipulāciju rezultātā. Un tā tad arī jautājums par Knāba
vadība jārisina likuma ietvaros, kāds ir likums, un ja tas likums mums neļauj iet strauji priekš, mums tomēr jāievēro vienmēr likums, un likums manā skatījumā ir pareizs, varbūt izvēle nebija tā veiksmīgākā vadītāja amatā, bet es domāju, ka mums ir ļoti svarīgi, ka knāps paliek neatkarīgs un dara to, kas viņam ir jādara, cīnīties ar korupciju. Un ja mēs skatām knāba darbību un visas valdības darbību, korupcijas indeks starptautiskais, kurā mēs esam uzlabojušies, tātad korupcijas uztveršanas indeks, un tas tomēr ir milzīgs panākums. Vēl noslēgumā runājot par Eiropas Savienības prezidējošo valsti, par Latviju kā Eiropas Savienības prezidējošo valsti, mēs zinām, ka starp prioritātēm drošība nebija kā viens no jautājumiem. Šobrīd tas, protams, būs dienas kārtībā, bet šajā pusgadā kopumā, kas jūsuprāt ir svarīgākais, kas Latvijai ir jāpaveic? Tas daļai atkarīgs nedaudz no komisijas, tas ir tā sauktais Junkera investīciju plāns. Jo Junkera investīciju plāns faktiski radīt izaugsmi, radīt darba vietas. Jā, tad šie te 315 miljardi, ka vismaz šie projekti iet uz priekšu un ka viņi tiek investēti Eiropas ekonomikā, jo pat tie projekti, kas neobligāti notiek Latvijā, tiek investēti, protams, atstāja iespaidu uz Latviju, jo mēs esam ļoti saistīti ar Eiropas ekonomisko zonu. Es teiktu, tā ir galvenā prioritāte – investīcijas un darba vietas. Un pašā noslēgumā, kā jūs sacījāt, Latvijas iekšpolitikā cilvēkiem interesē vairāk personālijas nekā partiju kopējo uzstādījumu un darbs. Par jūsu nākotni, kā jūs iekšpolitikā redzat sevi pēc tam, kad jūs būsiet strādājis par prezidenta padomnieku, vai jūs saredzat sevi kā deputātu, ministru kādā no valsts pārvaldes amatiem? Man liekas, ka šis vēlēšana cikls, es palaicu viņu garām tādā nozīmē, ka no amatu ziņas, un es to nenožēloju, un uz nākamajām vēlēšanām vēl pārāk runāt, vai es būšu kandidāts, bet jebkurā gadījumā man patīk tas, kas notiek Latvijā, un es būšu saistīts ar Latvijas politiku.